Es pirms aptuveni pusstundas piedzīvoju es piedzīvoju uzbrukumu. Tas bija nolaupīšanas, piekaušanas, un spaidu kastrācijas akts, kas notika šeit pat Dobelē, no PPJ pretiniekiem. Es tiku pakļauts. Smagai vārdarbībai, virknei smagu sitienu no personām, kurus uzdevās kā policijas darbinieki vai kā policijas speciālo vienību darbinieki. Man tika darīts pāk. Visu sādā veidā. Es domāju, ka es nomiršu. Kaut kad kliedzot, ka es tieku spīdzināts pie dzīvokļa durvīm uzvedās policija un izlaiž mani ārā. Piedzīvot masīvu vardarbību. Man tika vairākas reizes sists gan pa ķermeni, gan pa seju, gan arī pa kājstāk ar mērķi padarīt mani neauglīgu. Man ir nopietns pamats domāt, ka pēc šīs akti es esmu dzīvs kastrāts. Ir pastāv nopietni iespējamība, ka man nekād pat gribot nebūs bērni. Tie bija cilvēki, kas uzdevās policijas darbiniekiem. Tie bija cilvēki, kas uzdevās policijas speciālo vienību darbiniekiem. Viņi man smagi sit. Viņi man darīja sevi smagi. Vai es no tā jebkad apkopšos, es nezinu. Es vienkārši nezinu. Parunāsim par to, kā es nonācu šajā situācijā. Man ir bērnības draugs, ko es pazīstu, ko viņš bērnu sēdus. Viņu sauc Daniels Kalniņš. Un viņam ir draugs, kurš ir pazīstams kā Edgars Gudiņš. Šis draugs dzīvo pie Daniela Kalniņa kungu, kuru es iepriekš apmeklēju. Apmeklējot Daniela Kalniņa kungu, mēs lietojam alkoholiskos dzērienus. Un pēc tam es dabos mājumā. Edgars Gudiņš, kurš vairāk kārt manā klātbūtnē ir uzdevies pa kādreizējo
valsts policijas galveno izmeklētāju vai vecāku izmeklētāju. Mazliet vēlāk aicināja mani nākt ciemos uz 9. Uz 53. dzīvokli, tā ir 9. kura atrodas vistuvāk Bērzes upē. Tā kāpņu telpā, kura šai 9. pa kreisi, šis dzīvoklis atrodas pašā augšā, kreisajā putusē, paralēli mājas priekšai, kas ir viens tāds dzīvoklis. Un uz šo dzīvokli es devos labprātīgi. Jo es nezināju līdz tam punktam, ka bijušais policijas darbinieks un arī zemesardzes 51. bataljona kareivis, 51. bataljona kareivis, ir sadists un spīdzinātājs. Es kā ciemu kukuli paņēmu līdzi vienu pudeli ar Lietuvā ražotu karstību. Ar 8,5%. Un tas vakars samarā ilgi nogāja samarā labi. Tērzēšana, runāšanās, mazliet iedzēšana. Un kaut kad iemeslu dēļ, kuras es neatceros, man sākas ist. Kaut kādā vienā punktā cilvēki pret mani ļoti ultra agresīvi. Cilvēki, kuri pirms tam vismaz kādu stundu nebija izturējušies agresīvi pret mani. Pēc tam es tiek vārdarbību, visādu veidu spīdzināšanu, sitienus pa ķermeni, es uzsēdos vietās. Gan arī pa seju, gan arī pa kaistaru. Kas man liek domāt, šo vairāk kārtējo sitienu dēļ, ka es esmu ticis kastrēts šai pasākumā. Protams, man arī var pārnāt uz iepriekšējo sižetu fonu, jau ir ticis izstāls fakts, ka Dobelē un Dobels novadā īsti nevald likums, taisnība un tiesiskums. Bet gan īstenībā valda kaut kāds sadistiskais terorisms. Protams, visticamāk valsts policija un pašvaldības policija īstenos kaut kādu šovu, kaut kādu fufeli, kaut kādu izmeklēšanas imitāciju, kura nenovedīs pie itnekā. Jā, to viņi var darīt. To viņi ir arī darījuši iepriekš, un tas iespējams arī notiks. Pateicoties maniem iesniegumiem. Bet tā realitāte ir tāda, ka itnekas nenotiks. Un visdrīzāk kļūs vēl krietni sliktāk. Jo visatļautība un bestiesiskums vinnēs. Terorisms, sadisms,
un spīd zināšana būs virsroku dabas novadā. Jo policija nav intereses izmeklēt šīs lietas. Viņi ir zem viena jumta ar mafioziem cilvēkiem, ar jauniem cilvēkiem, ar zaglīgiem cilvēkiem. Viņi ar ļoti lielu iespējamību nedarīs itin neko.